Man sauc Santa. Man sauc Liena. Un mūsu pirmais jautājums jums. Vai esat kādreiz aizdomājušies par vārda tramplīns nozīmi? Visticamāk, pirmais, kas nāk prātā, ir sporta ierīce, sportista lēciena augstuma, tāluma, ilguma palielināšanai. Mūsu tramplīns bija pamats un sākums darbībām, kas veicinā ilgtspējīgu ieradumu ieviešanu savā ikdienas solī un, protams, kā jau minēja, izaugsmi profesionālajā jomā. 2022. Gads ik vienam no mums bija neziņas un vēl to, lai mēs mazinātu sabiedrībā bažas par enerģētisko krīzi, kā arī veicinātu izpratni par nozaru kopumā un arī atbalstītu cilvēkus ilgtspējīgu ieradumu ieviešanā savā ikdienā, kas viennozīmīgi samazina resursu kopējo patēriņu, nolēmām veidot izglītojošos seminārus. Bet vienlaicīgi šajā periodā arī bija apstiprināta uzņēmuma jaunā vidējā termiņa stratēģija, kur sev noteicām jaunus un izaicinošus mērķus, kā rezultātā sapratām, ka ļoti īsā periodā strauji mums ir nepieciešams piesaistīt papildus darba spēku. Domājot sākotnēji par šī izglītojošā semināra saturu, nonācām pie atziņas, ka šis saturs varētu kalpot arī stratēģijas īstenošanai. Proti darba spēka piesaistē struktūrviedībās, kas galvenokārt ir atbalsts mūsu klientiem, klientu apkalpošanā. Un šobrīd šajā jomā mums strādā 168 profesionāli, kur vidējais stāžu uzņēmumā ir 10 gadi. Līdz ar to, kā ja jūs nojaušat, tad projekta sākotnējam vienam mērķim, kurš bija saistīts ar sabiedrības informēšanu un izglītošanu, pievienojās otrs mērķis darba spēka piesaistē aktuālajās vakancēs klientu apkalpošanā, tai skaitā 10 jaunradītajās vakancēs. Līdz ar to iepriekšējā gada augustā izsludinājām pieteikšanos šim projektam. Kampaņa plānotā bija viens mēnesis. Varēja pieteikties, ja kurš tevī sajuta šo spēku spērt pirmo soli un lekt no mūsu tramplīna. Pieteicās 342 dalībnieki no visas Latvijas. Jāatdzīst, ka sākotnēji nebijām cerējušusi tik lielu ieinteresētību par šo projektu un mums bija mazliet bažas, vai spēsim tik lielam skaitam nodrošināt kvalitatīvu mācību pieredzi. Līdz ar to plānotās mēneša aktīvas kampaņas vietā mēs pēc divām nedēļām mazliet šo kampaņu pieklusinājām, un ko noteikti mēs atzīstam, ko mēs nedarītu nākamā reizē īstenojot šo projektu. Nu, lūk, projekts ilga 12 nedēļas. Katru nedēļu tikāmies 4 akadēmiskās stundas. Projekta pirmā daļa bija tāda nopietna ar lekcijām. Tad projekta laikā tad mēs arī lekcijas papildinājām ar dažādām darbnīcām, ar profesionālu tā kā lomu spēlēm un izspēlējām dažādas situācijas, zināšanu testi, mājas darbi. Projekta laikā paralēli zināšanā mēs arī piedalījāmies izaicinājumā un krājām aktīvās stundas. Veicām dažādas fiziskās aktivitātes, kāds nu kādu, nu kurš. Un lai tas viss kļūtu par īstenību, mums šī projekta realizācijā piedalījās 19 elektruma darbinieki. Un kā jau ikvienā projektā ir svarīgi rezultāti, lai izvērtētu šī projekta efektivitāti, mēs noteicām sev 4 galvenos veiktspējas rādītājus. Proti pirmais ir novērtējums, kur dalībnieki novērtēja mūsu divās kategorijās par saturu un par mācību spēku un viņu izmantotajām metodēm. Nākamais bija izmaksu salīdzināšana. Salīdzinājām atlases izmaksas, ja mēs veicam darbinieku piesaistu ar tradicionālajām metodēm, un izmaksas, ja mēs piesaistam darbiniekus ar projektu palīdzību.
Nākamais rādītājs, ko mēs analizējām, bija jauno darbinieku spēja uzsākt savu darbu, veikt patstāvīgi. Parasti tās ir 10 līdz 12 nedēļas, kad jaunie darbinieki spēja bez atbalsta uzsākt pienākumu pildīšanu. Savukārt projektu dalībnieki to varēja jau darīt pēc 7, 8 nedēļām. Un pēdējais rādītājs, ko mēs skatījāmies, bija darba tiesisko attiecību izbeigšanas gadījumu pārbaudes laikā. Jo visbiežāk jaunie darbinieki, sastopoties ar šo lielo apjomu informācijas un mācību intensitāti, nolemi pārtraukt darba tiesiskās attiecības pārbaudes laikā, un mums ir gandarījums, ka neviens no projekta dalībniekiem nepārtrauc darba tiesiskās attiecības šajā periodā. Kādi ir mūsu ieguvumi? Pirmais, protams, ir elektrumvēstneši, kas jau šobrīd izmanto savā ikdienā mūsu zināšanas un arī popularizē un stāsta saviem draugiem radiem paziņām. Protams, arī mēs darbinieki bijām ieguvēji, jo mācību satura izstrādē un pasniegšanā paši ļoti daudz mācījāmies. Taustāmāks rezultāts jau ir mūsu 10 jaunie kolēģi, un visbeidzot esam ļoti priecīgi, ka saturs 5 baļu skalā tika novērtēts no dalībnieku puses ar 4,8, savukārt mācības spēka kvalitāte un viņa izmantotās metodas ar 4,9. Projektu laikā, protams, guvām arī vērtīgas atziņas. Un atziņa numur 1 saturs ir karalis, lai izveidotu iesaistošu, informējošu saturu tiešsaistes mācībām ir diezgan izaicinoši, un līdz ar to ir ļoti liela nozīme šiem 19 elektrum darbiniekiem un viņu sinerģijai. Līdz ar to ir arī mūsu otrā atziņa, spēks ir komandā. Atziņa numur 3. Zināt var ik viens, bet pasniegt tikai atsevišķais, jo runāt vienkārši par sarežģīto, tā ir māksla. Un visbeidzot, ceturtā atziņa, jāpilnveido jauno darbinieku apmācība, jo darbinieki, kuri uzsāka darba gaitas no projekta, viņi daudz ātrāk integrējās darba vidē. Un kas tālāk? Vai ir dzīve pēc elektrum karjeras tramplīna? Ideja turpina dzīvot, ideja transformējās, pielāgojās mūsu dažādiem darbības virzieniem, gan personāla piesaistē, gan arī sabiedrības informēšanā. Savukārt es, kā šī projekta radītāja un vadītāja, uz gadu esmu iekāpusi jaunās kurpēs, digitālā mārketinga vadītāja kurpēs, bet tas jau būs stāsts citai reizei, citai vietai par mūsu atšķirīgo mācīšanos un uzņēmuma darbinieku iekšējiem rotācijas projektiem. Paldies un ceru, ka mūsu stāsts iedvesmoja jūs radīt un darīt. Paldies!